sestajā šaktā. Hruščovs atkušņa laiks saucamies, ka sūtīja pa leģeriem tādas komisijas, kas skatīja visas lietas sauri, ļoti daudzi ieslodzīto atbrīvoja, daudziem samazināja sodus. Atceros, ka gāju uz komisiju, nebija mūsu leģerī tā komisija, bet vienā cita leģerī tur bija jābrauc, kad 5 km tālāk uz to komisiju kopā ar vienu igauni. Braucām divatā. Iegāju tur iekšā, prasīju, pa ko tiesāts, īsumā nolasīju no leģera raksturojumu bija rakstīts, sakarā streikiem piedalījies aktīvi kontrolētu snārā dumpiem. Nu, tur jau lietā bija zināms, kas ir bijis mans brālis. Un sakarā visu to sodu samazināja man tik līdz 15 gadiem. 10 gadus nometu. Pēc tam jau pēc cik politi ieslodzīja, to palika arvien mazāk. Mums pārvietā viss savāca no Orkutas kopā, viss ievietoja nometnē pie Tēdzu divi, tādā kalnā. Tur sabijām līdz 59. Gada, kaut kas novembrī, kad mūs, kā pēdējos politi ieslodzītos no Orkutas, pārvietoja uz Mordoviju. Uz Mordovijas leģeriem, uz 7. un 11. nometni. 11. nometni strādāja lielāko daļu galvniecībā, tur bija galvniecības cehi, tur pēc tūmā pie nometnes. Ražojām tur iesaucītie visādus mēbeles. Nu, klīmats jau bija salīdzinot labāks nekā ziemeļos. Varbūt uzturs bija sliktāks, bet vismaz bija kaut kā tuvāk ar dzimteni, nebija mēs tik tālu projām. Nometnē Mordovijā bija kopā ar daudziem pazīstamiem politiskiem disidentiem, saucamajiem. Varu pieminēt Rampunāru Asturu. Bet palic atmiņā, kad tas tieši viņa tas tēls, liela augums, spēcīgs tās fiziski, un viņš tās nosvēts vienmēr mierīgs, tās izturēts, un var teikt tāds, nu, gudrs, erudīts. Un tiešām es pa visu nometnes laiku, cik pa visiem 15 gadiem es tādu otru puisu vispār latvieti nebija nekad neredzējis, nesaticis. Un tagad es pēc daudziem gadiem jau brīvībā esot sākoties apmūtas laikam ieraudzīju viņa fotogrāfiju, kur viņš jau pēc otrās soda izciešanas fotografēts. Tas pilnīgi, man bija tas tāds pārsteigums, ka pilnīgi neticējās, ka tas pats cilvēks, kā viņš bija nomocīts un kā viņš bija novecojis. Šausmīgi, pilnīgi, kā saka, neticēm, kā tā cilvēks var pārveidoties. Tas var teikt fiziski, bet pa viņa garu nesalaužamību tur nemaz nav ko šaubīties. Tur nemaz nebūtu nevienam par to jāstāst un jārakst. Un es to pilnīgi sapratu pats par sevi, ka tādu vīru, kā viņš, kāda es atceros sejas, tā sejas pirmā gadā, kad tāds vīrs nekad nesalūdzies. To viņš arī Munāra Sastri pierādījis visu savu darbību un savu stāju. Un es uzskatu, ka tas tā noteikti ir, ka čeka to apzinājās, kas viņš pa cilvēku. Pa cik viņa nevarēja viņu padarīt pa savu cilvēku. Viņš viņam ir visbīstamāks. Tāpēc ar viņu iznīcināja. Jā, šie puiši ir aizgājuši. Un tieši viņa, kā saka, visvairāk pietrūkst. Un es domāju, ja viņi būtu palikuši dzīvi daudz citi, tad es domāju, ka arī mūsu Latvija pašlaik nebūtu
ļoti grūtā stāvoklī. Nu, pienāca 65. gada 22. jūnijas, kad izbeidzās mans soda termiņš, un kad tika atbrīvots. Bet tas iespējas bija tāds, vien bija piebildes, ka pirms vēl tā labu laiku, pirms tā termiņa beigām, ka bija, var sakot, nosēdē 13-14 gadu, tas iespējas ar tāds ir. Tas milzīgais laiks izdējis vispār kaut kādu priekšstatu par tādu brīvību. Bija tāds iespējas, ka tu neesi nekad dzīvojis, nekad ap brīvībā, nekas nekad tev nav bijis, ka šī tā dzīve jau no dzimšanas viss tā leģer, tev ir bijis un tev nekas nemainīsies, un tā ticība nevis tādai atbrīvošanai arī nebija. Tikai iepriekšējā dienā, kad to paziņoja, un tā tik kaut kā mazliet sāka tā ticība atgriezties. Izgāju no nometnes vārtiem, man bija atbraukusi pretī, sagaidīt no Rīgas, pazīsta meiteni, ko bija iepazinies ar vēstumē. Nu, un tā mēs aizbraucam līdz no Javasiem līdz Poķimai, tur pārsēdamies Maskavas vilcienā. Iebraucam Maskavā, pastaigamies pa Maskavu mazliet. Apskatījos Kremļu no ārpuses pirmo un pēdējo reizi. Un var teikt, 24. jūnijā tieši vārdienā Jāņos iebrauc Rīgā. Tās pašas dienas vakarā, 24. jūnijā, atgriezos savā tēva mājās Svitenē. Tās nāca pretī pa celiņu. Sagaidīja mani kampu, māca stāvēja durvju priekšā. Nu, tā var teikt, beidzās mani. Mana leģera dzīve. Un kā kompensācija par to, godmaņa ministra kabinets iedeva samaksāju 15 latus. Man par 15 gadiem pavadītajiem Mordovijas Vurkuts leģeriem pa nošauto brāli 15 latus. Bet vēl ilgu laikus, varbūt gadu desmitus pāris, šatad pa sapņiem es sapņojos pa Vurkutu, pa nometnēm, kad klīstu, pa nometņu vietām, pa barakām. Un cik interesanti, kad es pamostos no tiem sapņiem, es esmu vienmēr tā kā raudājis sapņiem. Kāpēc tas tā bijis, es tā grūti iztūkot, varbūt. Tāpēc, ka tā bija tomēr man jaunība. Kāda arī viņa bija? Atgriezties jaunībā, vien no kur viņa pagājis, varbūt kaut kā sāpīgi un skumīgi.